2013. gadā Latvijas Banka izlaida 7 jubilejas un piemiņas monētas kaltas sudrabā un zeltā. Piedāvājam iepazīties ar šīm monētām. Manā priekšā 20 latu sudraba laša monēta. Simboliski, skaisti un cēli. Un lasim arī, kad tas ir sudrabains, tad tas ir savā dzimtenē, mājās. Viņš šaudās pa Baltijas jūru, medī savas brētliņas un ēd tās. Viņš ir neapturams, viņš ir milzīgs, trekns un ļoti, ļoti spēcīgs. Man ir prieks, ka mēs vēlreiz pievēršam uzmanību šai skaistajai zivī. Baltijas lases, tas ir jēdzīgi. Autors Rudolf Blaumanis ir ielicis pamatīgu akmeni latviešu literatūrā un arī latviešu teātra vēsturē, jo pie viņa darbiem atgriežas un arī atgriezīsies un tiks iesadāti mūžīgi, jo viņš runā par latvieti, latviešu vērtībām, identitāti un viņā slēpjas tās vērtības, par kurām mums būtu vienmēr jāatcerās. Nav tautas bez šūpuļa. Šūpulis ir dzīvības atslēga. Latvieši šūpulī bērnam krustībās lika maģiskas lietas. Šūpuļa monēta ir veiksmes monēta. Pieskaroties tai, mēs vēlam veiksmi sev, saviem bērniem, saviem vecākiem, savam novadam mūsu Latvijai. Pieskarsimies mūsu veiksmē. Rīga ir Vāgnera pilsēta, jo Vāgner šeit pavadījis divus savus dzīves gadus. Viņš bija jauns cilvēks, kamēr dzīvoja šeit, un viņš šeit sāka attīstīt savus ģeniālās mega idejas, kuras vēlāk izvērtās par lielajām operām. Un ir ļoti svarīgi apzināties, ka Latvija nav maza provinciāla valsts, bet mēs esam saskārušies ar visdižākajiem kultūras veikumiem. Un tāpēc ļoti svarīgi, ka Latvijā tiek arī izveidota monēta ar Vāgneru, jo mēs gribam piederēt šai kultūrai, mēs gribam ar to identificēties un mēs varam to darīt. Lai slavētu sapaļās jubilejas, 2013. Gads Jāzep Vītola 150. Dzimšanas dienas gads deva mums daudz vērtīgu atziņu. Mēs atkal baudījām viņa brīnišķīgos paširāniskos tekstus, mēs meklējām līdz šim neuzietas dairades lapuses. Runājot par apjausmām, sapratām atkal un atkal, ka pat viss iesīkstējušākos priekšstats pa laikam vērts un pat vajag pārskatīt. Savu gaismas pilu Vītols cēla divreiz Pēterburgā gaismu sauca, Rīgā ar Latvijas konservatorijas dibināšanu gaisma ausa, un tā bija zaļā gaisma visai Latvijas profesionālajai mūzikai. Pats galvenais, 2013. Gads parādīja mums, ka Jāzeps Vītols ir pavisam dzīves, gaida mūsu ciemos, un ne jau meža kapos, bet mūzikā un rakstos. Monētas nosaukums ir Aksvētā Lestene. Ar šo izsaucienu latviešu zemnieks savā laikā apzīmēja savu pārsteigumu ieejot graznajā baznīcā. Lestenes baznīcas iekārta bija Kurzemes baroka skaistākais piemineklis autors Ventspils kogriezējs Nikolaus Sefrens. Un iekārta, kā to pabeidz 1709. Gadā, stāvēja savā vietā līdz pat kara beigām, kad baznīca daļēja sagrāva un iekārta pēc kara tika pārvest uz muzeju. Tagad Latvijas Bankas izdotā monēta ir kā tāds skaists uzaicinājums.
Latvijas sabiedrībai palīdzēt atgriezt iekārt atkal baznīcām, pārvērst to par vispār nacionālu kultūras projektu. Monēta 365 ir Latvijas Bankas pēdējā monēta, ko tā ir laidusi kolekcijas Latu sērijā. Šī ir arī visintelektuālākā savā mākslinieciskajā veidolā, visabstraktākā, un monētas ideja pauž skaitļu un matemātikas un laika tādu abstrahētu grafisku atklāsmi, kas būs tik svarīga mūsu tālākā attīstībā Eiropas Savienībā. Paldies visiem monētu māksliniekiem un kaltuvēm par ieguldīto augstvērtīgo darbu. Sabiedrības balsojumā par Latvijas gada monētu 2013 atzīta šūpuļa monēta. Tās grafiskā dizaina autori ir māksliniece Anita Paegle, bet plastisko veidojumu radījis mākslinieks Jānis Strupulis.